Robežu novada dome pirms brīža pieņēmusi lēmumu par Garkalnes pagasta sadalīšanu. Tas paredz līdz šim Garkalnē ietilpstošo Baltazara ciemu un vairākas teritorijas tā apkārtnē pievienot Ādažu novadam. Garkalnē viesojās un Robežu domes sēdē klāt bija arī mūsu kolēģis, kurš nu pat atgriezies un pievienojies šeit studijā. Sveiks, Ģirt! Saki, lūdzu, kāpēc vispār jautājums par Garkalnes sadalīšanu ir nonācis Robežu novada domes darba kārtībā? Jā, sveiki. Šeit jāsaka tādu nelielu atskatu, jo līdz 2019. Gada reformai Garkalne bija pastāvīgs atsevišķs novads, un šķiet, ka reformas veidotāji līdz pat pēdējiem brīdim nevarēja tikt skaidrībā, ko īsti ar viņu darīt, vai pievienot Robežiem, vai pievienot sadalīt un daļu pievienot Ādažiem. Un faktiski pēdējā brīdī reformā tika pieņemts lēmums pievienot Robežiem, un tas pat bija nevis tāds rūpīgi pārdomāts lēmums, bet lielā mērā nesaprotot, ko darīt ar šo novadu un savā ziņā arī ilgadējā Garkalnes mēra Mārtiņa Bauzes Krastiņa aizkulišu spēļu prasmes nopelns. Tā ka rezultāts bija tāds, ka iedzīvotājiem arī pa lielu pārsteigumu viņi tika pievienoti Robežu novadam, bet tai pašā laikā arī reformas autors saprotot, ka īsti labi tas nav atstāja tādu kā mājas darbu iestrādājot administratīvās teritorijas reformas administratīvās teritoriju likumā, pārmaiņas pārejas noteikumos normu par to, ka Robežu novada domē līdz šī gada beigām ir jāizstrādā tātad Garkalnes sadalīšanas plāns un jānosūta Ādažu pašvaldībai. Tā ka būtībā Robežu novada doma šobrīd dara reformā nepaveikto mājas darbu. Bet kādēļ tieši šāds dalījums, kāpēc Ādažiem atdot tieši Baltazaru? Jā, par to bija arī vislielākās diskusijas gan iedzīvotāju starpā, gan šodien domas sēdē. Proti, Robežu dome šodien rīkoja iedzīvotāju aptauju Garkalnes iedzīvotāju starpā konkrēti katra atsevišķā Garkalnes ciemā, tur pavisam ir 14 tad apdzīvoti ciemi, katrā tika veikta aptauja. Būtībā pilnīgi visos šajos ciemos iedzīvotāji vairākums no tiem, kas piedalījās aptaujā, balsoja par atbalstu, lai pievienotos Ādažiem. Taču lielākoties šajos ciemos aptaujā piedalījās salīdzinoši neliels iedzīvotāju skaits, tā ap 10%. Un tikai divi ciemi, tātad pat Baltazars un tam būtībā pieguļošu apkaimu tautā saukts par Mārsilu ciemu, bija tādi, kur aktivitāte bija vairāk kā 40%, kas pašvaldības ieskatā bija pietiekami, lai ņemtu šo iedzīvotāju viedokli vērā. Kādēļ neņēma vērā pārējo ciemu iedzīvotāju viedokli, to arī jautāja šodien Robežu domes priekšsēdētāja vietniekam Haraldam Burkovskim, un lūk, kā viņš to pamatoja. Ja mēs runājam par tiem, kas pielījušies no Garkalnes pagasta, kā balsstiesīgie, tie ir 21%, un faktiski divas trešdaļas no šī 21% ir teikuši jā. Tātad kopumā mēs varētu teikt, ka 13% no balsstiesīgiem Garkalnes pagasta iedzīvotājiem ir izteikuši savu atbalstu. 13% iespējams nav pats kvalificētākais sabiedrības līdzdalības nu, tāds līmenis. Nu jā, tātad šie te ciemi, kuri Burkovsku vārdiem runāja, nav pats kvalificētākais līdzdalības līmenis, tai skaitā Prietkalne, Bukulti, citi. Šodien domas sēdē pauda ļoti lielu neapmierinātību, jo arī viņi bija izteikuši šo te vēlmi pievienoties Ādažiem. Bet nu jā, dēļ šī te mazā dalībnieku skaita, viņu viedoklis netika ņemts vērā, un sašutums bija liels, ka aktīvāki iedzīvotāji to neslēpa arī domas sēdē, uzzināja deputāts, lūk arī viens no iedzīvotāju komentāriem. Nobalsošana rezultāti tiek interpretēti par labu kādai no vietvarām, valdošajām varām, un tas tiek darīts šaurā cilvēku lokā, attiecīgi interpretējot šos rezultātus, izdomājot metodiku pēc tam, kad ir notikusi šīs vēlēšanas, attiecīgi interpretējot to, tā kā ir ērti tajā brīdī. Jā, un brīdī, kad tika paziņots domas lēmums, sēdē klātesošie Baltazara iedzīvotāji, tu uzņēma ar ovācijām, bet nu, citi ciemi gan jūtās neapmināti ar palikšanu Robežos un soli turpināt cīnīties, vērsties gan Ādažu novadā, gan vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijā. Tā kā Garkalnē pavisam mierīgi tik drīz vēl nebūs. Bet kādēļ garkalnieši vēlas tieši Ādažus? Tur ir gan praktiski apsvērumi, runājot ar cilvēkiem ielās vairākiem Garkalnes ciemiem Ādažu tīri geogrāfiski ir tuvāki, ērtāk nokļūt uz mācību iestādēm, saņemt pašvaldību pakalpojumus. Ir arī vēsturisks un emocionāls saiknes, būtībā pat Garkalnes baznīca un Garkalnes kapi šobrīd sanāk atrodas Ādažu novada teritorijā. Tā kā Ādažu viņiem ir krietni tuvāki nekā Robežu. Un kas tālāk notiks?
Tālāk tad šodienas Ropašu domas lēmums par Garkalnas sadalīšanu tiks iesniegts Ādažu novada domai. Ja tā akceptēs Baltazara un Mārsila pievienošanu, tad visticamāk tālāk šis te viss projekts nonāks vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas rokās, kas gatavos grozījumus, acīm redot administratīvo teritoriju likumā, un tie galu galā būs jāpieņem Saeimā, tā ka tas process var aizņemt vēl vairākus mēnešus vai pat gadus, un tādēļ Baltazara iedzīvotāji un Mārsila iedzīvotāji var nesteigties mainīt vēl savās adresēs Ropažu novada pret Ādažu novadu, vēl kāds laiciņš būs jāpagaida. Skaidrs. Paldies tev, Ģirds, par šo situācijas izklāstu.